Re! Viss ēters ir te! Vēl vairākas sievietes plāno vērsties ar iesniegumiem policijā par ārsta iespējams seksuālu uzmākšanos. Jau ziņojām, ka vairākas pacientes apsūdzējušas ārstu imunologu it kā ginekoloģisku manipulāciju veikšanā, kas varētu būt kvalificējums kā seksuāla uzmākšanās. Un veselības ministrs Daniels Pauļots aicina Latvijas ārstu biedrību un citas profesionālās organizācijas izstrādāt un publicēt principus seksuālās uzmākšanās novēršanai starp ārstiem un pacientiem. Un jau ziņojām, ka notikušajiem uzmanību pievērs sabiedrisko mediju un Re Baltika pētījumā vajadzēs noģērbties. Turklāt esot nepieciešami ieteikumi šādu situāciju atpazīšanai. Man aicinājuma būtība vēršoties pie ārstu organizācijām ir veidot tādu vidi, profesionālo vidi, tādu kultūru nākotnē, kur atpazīst šādas situācijas, atpazīst šādus riskus un prot tos novērst. Jo pacienti nevar šādas situācijas novērst. Mēs nevaram to sagaidīt. Mēs nevaram pacientiem uzlikt šo pienākumu novērst šādas varbūtējas izmantošanas gadījumus, jo attiecības starp ārstu un pacientu, starp mediķu un pacientu nav vienlīdzīgas. Ārsts, par kuru iesniegt sūdzības, turpina pieņemt pacientus. Ārstu biedrība informēja, ka nevar apturēt viņa certifikātu, kamēr viņš nav notiesāts. Bet ģenerālprokurors paziņojis, ka rosinās veikt pārbaudu par izmeklēšanu, kura beigusies bez rezultāta.